Sveicināti visi skatītāji, kas ir ieslēguši kabeļtelevīziju, kanālu RTV, varbūt internetu vai visērtāk savu telefonu. Es Gonda Porniece iepazīstināšu ar notikumiem Ventspilī. Gada laiku mijai dabā pakāpeniski tiek pieskaņot arī Ventspils pilsētas apstādījumi. Rudens dobēs uzziedējuši dažādu krāsu krizantēmas, kas ziedēs un priecēs līdz pat vēlam rudenim, izturot pat nelielu salnu. Tradicionāli septembra sākumā, kad viengadīgie vasaras augi nozied, tie pakāpeniski tiek izņemti un aizstāti ar rudens sezonas ziediem. Puķu podi šonadēļ papildināti ar vairākiem simtiem krizantēmu stādu, ko iepirkumu konkursa rezultātā piegādāja Durbas dārzniecība. Pilsētas centra dobe pie Strūklaks lietu sargs papildināt ar violetām un arī rozā toņu krizantēmām. Apstāties ir vērts arī Redzlaukumā, kur apstādījumam izvēlēti rozā ziedi. Dobē pie pilsētas domes vērojam toņu pārēju no dzeltenīga balta līdz gaišam un piesātināt rozā. Tāpat atsevišķās vietās saulaina noskaņa rudenī rada dzeltenu un oranžu krāsu krizantēmas. Krizantēmu iepirkumu veica pašvaldības iestāde Ventspils komunālā pārvalde un Ventspilī plānots izvietot arī rudens ziedu piramīdas ar sezonai raksturīgiem augiem. 21. Gadsimts tas ir augsto tehnoloģiju laikmets. Bez tehnoloģijām vairs neiztikt nevienā sfērā. Un tieši tāpēc ir būtiski tehnoloģijas izmantot nogras bērnības. Ventspils skolēnam pirmskolas mācību iestāžu audzēkņi šīs iemaņas apgūst bez maksas. Zinātnes centrā Vizium. Un tā kā tehnoloģijas nepārtraukt attīstās katru gadu, zinātnes centrs papildina iespējas. Un arī šogad pulciņos būs inovācijas. Piemēram, 2. un 4. klašu skolēniem mēs piedāvāsim kosmosa skolu. Un kosmosa skolas nodarbības notiks sadarbībā ar Cēsu kosmosa izziņas centru. Proti viena no skolotājām attālināti pieslēgsies un stāstīs no Cēsīm, no tā centra arī vēl mācīs papildus mums. Tā kā tas ir tāds ļoti interesants pulciņš. Šogad darbojas 25 pulciņi un 47 grupas. Tās apmeklēt var vispār izglītojošo skolu skolēnu līdz pat 12. Klasē. Arī Ventspils tehnikum un Ventspils mūzikas skolas audzēkņi. Šogad mēs piedāvājam arī vizuālā mārketinga skolu 8. un 12. Klašu skolēniem, kur jau būs iespēja izmēģināt roku, principā jau profesijā, jau kļūst par mārketinga speciālistu un jau uzzināt, kā vizuālie mārketinga materiāli top, izmantojot profesionālas programmas un uzzināt daudzas jaunas aktuālas lietas. Pēc gada pārtraukuma Vīzijum atkal aicina skolēns uz elektroinženierijas nodarbībām. Šajās nodarbībās skolēni mācās lodēt, veidot plates, nodarbojas ar prototipēšanu. Papildinājuši un pilnveidojuši, mēs arī esam līdzinējo pulciņu multimediju skola, kur tagad sauksies audiovizuālās mākslas skola un visi tie, kam patīk darboties ar digitālo foto, video, ar skaņu, ir laipni aicināti šajā te pulciņā strādāt. Prototipēšanas skola audzēkņu ir apgūt griešanu ar lāzeru un termodruku. Jau 3. Gadu pēc kārtas apmācības notiek skolēniem no 4. Līdz 12. Klasē visā Latvijā. Tās ir attālināts nodarbības. Digitālā māksla ir 4. un 6. klašu skolēniem un savukārt 5. un 12. klašu skolēniem ir vesela virkne, veseli 8 attālinātie pulciņi, kuri būs interesanti Ventspilniekiem un būs interesanti arī Latvijas skolēniem. Izvēlēties sev atbilstošāko nodarbību vai pat vairākas var digitālā centra mājaslapā. Mācību gadu ietaros apmācības iziet vairāk nekā 700 skolēnu. Šobrīd pieejams vairāk nekā 100 brīvu vietu. Ja 1. un 4. Klašu skolēni un viņu vecāki ir ļoti, ļoti aktīvi, un pieteikšanās ļoti lielā apmērā sākās jau pirmajā dienā un praktiski pulciņi ir izķerti kā karsti pīrādziņi un šajos pulciņos šim vecumposmam ir tikai dažas brīvas vietas, tad mēs ļoti aicinām enerģiski pieteikties arī 7. un 12. Klašu skolēnus.
Ļoti gaidām tos skolēnus, ko mēs saprotam, ka viņi ikdienā ir noslogotāki nekā mazuļi. Mēs ļoti gaidām 7. 12. Klašu skolēnus pulciņos, jo droši vien blakus skolas mācībām un sportam un dažādām citām aktivitātēm mēs ceram, ka viņi atradīs laiku arī digitālā centra pulciņiem. Un īpaši gribam uzrunāt vidusskolēnus nākt uz elektroinženierijas pulciņu, uz datorsistēmu administrēšanas pulciņu, uz trīsdimensiju datorgrafikas pulciņu, 5. 6. Klašu skolēnus nākt uz digitālo mākslu. Apmācības jau sākušās un turpināsies līdz pat 16. maijam. Pierakstīties uz nodarbībām varēs tikmēr, kamēr būs vietas, un pedagogi piemēro programmu tiem, kas pievienojušies vēlāk. Būtiski ir tas, ka mācību materiāli par tām nodarbībām, ko skolēns ir kavējis, tiks ievietoti Moodle vidē un ar tiem skolēni varēs iepazīties. Tas būs arī ikdienā, ja skolēns slimo kādā nodarbībā vai ir kādi citi attaisnoti iemesli, kādēļ viņš nevar ierasties vai pieslēgties. Moodle vidē ir tā vieta, kur var iepazīties ar konkrētajā nodarbībā darīto. Tad jau uzdot skolotājiem konkrēts jautājums un skolēns nepaliek tādā pilnīgā tumsā, nezinot, kas ir darīts, par ko ir runāts. Mācību gada beigās notiks labāko apbalvošana. Tiks noteikti izcilnieki, bet tos, kas pelnījuši īpašas balvas, noteiks pedagogi. Jau 15. Nojošanas festivāls ik gadu notiek Ventspilī, bet šis festivāls visiem tā dalībniekiem paliks īpaši spilgtā atmiņā, jo jau pāris minūtes pēc starta dalībniekiem vairs nebija nevienas sausas vīlītes. Turklāt tieši šogad Latvijas mēroga festivālam iekārtota jauna trasa, kas veda gar vējaino brāzmaino Liedagu. Finišu sasniedzot dalībnieku gan stāsta, ka tas bija adrenalīna piepildīts piedzīvojums. 15. Jubilejas reizē nojošanas cīnītāji no visas Latvijas jau laicīgi pieteicās festivālam, lai varētu tikties Ventspilī. Kad rīta pusē jaunajā trasē tika dots starts, laika prognoze pēkšņi mainījās un virs nojotāju galvām nogāzās kārtīgs rudens lietus, ko papildināja pretvējš jūras malā. Jūs tikko nonojojāt, ja? Jā. Nu, un kā šoreiz bija? Sliktāk nekā pagājušreiz. Kāpēc? Vecums sāk virsū. Nu, cita ir gadi? 78. 78 gados šodien pastoties laika prognozes izgāja trasē. Jā, nekādu vajag. Cik festivālos esat piedalījusies? Visos. Visos 15? Ak, Dievs, bet tik daudz ir jau. Bet šorīt jūs pastījāties laika prognozes? Es vakar arī skatījos. Nu, nebija šaubu, ka vajag šodien iet? Nē, nebija nekādi. Bet nu ir līdz pēdējai vīlītais labs? Neko nekāja, nebūs uz pirti jāiet. No sākuma ir paredzēts, ka iet uz mola pusi, un tad tas vējš un tas lietas viss nāk ceļā. Es redzu, ka cilvēki pēdējā brīdī ir uztaisījuši revers otrādi, tā kā malači. Meitenes muzejā bija ļoti skaists saksofonists, es domāju, ka viss izbaudīja. Jo vienmēr tā jābūt, tad ir ko atcerēties. Latvijas nojošanas festivālam organizatori bija sagatavojuši vairākus pārsteigumus, kā saldējas ēdienas maršrutā iekļauts arī posms gar Baltijas jūru, lai atpakaļ ceļā varētu izbaudīt Ventspils veloceliņus paralēli mazbānīšu trasei. 7 km aplī bija dažādi veidi segums, gan cietais, gan grants, gan Baltijas jūras piekrastas smiltis. Stiprā lietas rezultātā dalībnieki finišā nokļuva izmirkuši un bez ātruma rekordiem. Augcā mums ir uzvarētājs! 15. Vislatvijas nojošanas festivāla diena paliks atmiņā. Manais muguras ir starts un finišs, bet pakreise jau ir jautra ballīte, kuras dalībnieki esot slapji līdz pat pēdējai vīlītei. Diemžēl nav neviens savas vietiņas, bet sajūta pozitīvas emocijas, jo es arī biju pirmajā nojošanas festivālā un pagājušajā gadā bijām un šogad arī. Nu, tas lietus bija, bet tas ir pieder pie lietus. Kā tur ir Kurzemē neviens neizkusa? Nav no cukura? Nē, mēs tā nu rīt pastījāmies līdz. Nu, neko iesim ar pa lietu, nekāda vaina. Kā bija iet gar jūru? Vējaini, lietaini, mīksti, bet uz priekšu. Ja būtu sausā laikā, tad varbūt būtu grūtāk iet. Jaunā trasa patīk? Jaunā trasa super, man liekas pat labāk nekā pa ielu. Tātad šis ir jūsu trešais nojošanas festivāls. Jā, trešais, man otrais. Kāpēc nojojat?
veselīgs dzīvesveids. Mēs labas braucam ar riteni, ziemā peldam, skriet varbūt tā ātrējam. Mēs sportojam. Un veselība, ja jūtat, ka ir izmaiņas? Jā, ir izmainīsies. Un es jau kā smējos, mans treneris mājās ir mans suns foksterjers, jo viņš pa priekšu un es aiz viņa, un mums ir abiem diviem vienāds tēmi. Šogad festivālā tika apbalvoti 6 ātrākie un 6 ātrākās nojotājs. Vitālijs bija pirmais finišā. Visas grūtības pārvarot 44 minūtēs un 30 sekundēs. Un tieši viņš visvairāk bija pelnījis spēka putru, ar ko tradicionāli cienā visus dalībniekus. Trenējieties bieži? Nu tā, tātāk. Kāpēc nojoji? Patik. Otrās vietas ieguvējs starp visas Latvijas nojotājiem ir Agris Prelgauskis. Trešās – Jānis Doniņš. Sieviešu konkurencē labākais rezultāts – Intai Kristapurai Nīmanei, otrā vieta – Santai Tobiasai un trešā – Andrai Ekmanai. Nojot draugu un kolēģi pulkā ir interesantāk, tāpēc festivālā īpaši gaida kolektīvu vai draugu komandas. Vairāk kā 120 cilvēki no 160, kuri pieteicās. Tā kā paldies visiem, kuri atnāca, kuri nenobijās no lietas. Tā kā sportisti ir sportisti vienalga, vai tu esi nojotājs vai skrējējs vai basketbolists. Tas ir rūdījums un arī daba, ko piesviedz savu sāles pikatīmu klāt, vai ne? Tā kā mēs ar adrenalīnu un ar atmaņām tagad. Protams. Pasākuma laikā ikvienam interesentam bija iespēja instruktoru vadību apgūt pirmās nojošanas iemaņas, bet pēc finiša dalībnieks saņēma jau par tradīciju kļūšo īpašo dizaina cepuri, jo starts un finišs notiek kalnā ar nosaukumu Lemberga hūte. Trasa interesantāk ir tagad. Pa mēžu, tur pa to muzeju ļoti, ļoti skaisti ir šoreiz labāk nekā pa pilsētu. Nu tā, interesantāk. Ludmale bija slapš laiks un diezgan stiprs vējš, kurš mums palīdzēja, jo bija no mugurpuses. Bet man izskatījās diezgan, nu, tā kā nepatīkami, vai kurzemē vēl vēšu. Patīkami, mums bija ļoti forši. Līdz pēdējai vīlītei slapjas? Ar visām viksītēm. Un tas tomēr netraucēja šodien līdz tāpakaļ gultā un nenakt? Es domāju, ka ne. Tā kā pēc dušas. Vai jūs bijāt pirmajā festivālā? Jā. Un vai esat bijuši vēl, nu, var saskaitīt, cik reižu? Nē. Tā kā spēc. 10 noteikti. Jā, es esmu izlaidusi. Nojoša nevērtība ļoti. Nojot vajag regulāri. Vislabākais trasa ir starp citu apkārt Pušnieku ezeram. Vienreiz nedēļā, uzreiz visai nedēļā enerģija. Super, paldies par receptīti! Vētrainajā dzimšanas dienā tika baudīta arī svētku torte. Šī ir tikai daži stāsti no Ventspils, ko paspējam šajā raidījumā. Palieciet kopā ar mums visu nedēļu līdz pat piekdienai. Trešdien 18. septembrī 2019. portālā ventspils.lv, kā arī kanālā Ventspils Info kabeļtīklās jāskatvis un akcijas sabiedrība Baltikum Ventspils pilsētas vadība atbildēs uz iedzīvotāju jautājumiem. Sarunas tēma – izglītība Ventspilī, vietas bērndārsos, skola labiekārtošana un interešu izglītība. Uz iedzīvotāju jautājumiem atbildēs Ventspils valstpilsētas pašvaldības izglītības komisijas priekšsēdētājs Andris Grigalis un Ventspils izglītības pārvaldes vadītāja Jana Pakanauska. Jautājums iespējams uzdot jau iepriekš līdz 17. septembra 2015. Portālā ventspils.lv, kā arī sūtot e-pastu uz ktvt@kurzemstv.lv vai arī zvanot darba laikā pa tālruni 636 011 09.